Re, viss ēters ir te! Šodien visā pasaulē atzīmē vēja dienu, vēršot sabiedrības uzmanību uz vēja enerģijas priekšrocībām un iespējami ieviest dabai un cilvēkam draudzīgākas enerģētikas sistēmas. Nenoliedzami arī Latvijā vējš, tāpat kā saule, tiek uzlūkots kā perspektīvas atjaunīgās enerģijas avots, lai arī plašāku vēja parku izveidi līdz šim saskārusies ar plānošanas sarežģījumiem, arī ar iedzīvotāju atbalstu trūkumu un pat skaļiem iebildumiem. Plašāk par šo tēmatu mēs izvaicāsim Latvijas vēja enerģijas asociācijas vadītāju Tomu Nāburgu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Vispār to kopējo, iezīmējot platformu, atbalsta punktu ja, vai perimetru, varētu teikt, kā ir mums ar vēja enerģijas izmantošanu Latvijā? Teiksim, procentuāli nozars ieskatā no tā, kas varētu būt ja, šodien. Latvijā mēs izmantojam vēju 2% apmērā no kopējās elektroenerģijas saražotā apjoma, patērētā apjoma, tad ir 2%. Ja mēs skatāmies, vai cik daudz vai maz, tad Eiropā vidēji šis rādītājs ir ap 16%. Tad mēs redzam, ka mēs ap 8 reizēm atpaliekam no vidējā līmeņa. Ja mēs runājam par potenciālu, potenciāls ir ne tikai nodrošināt savu pašpatēriņu, kurš varētu tikt, šis solis varētu tikt realizēts nākamo 5 līdz 7 gadu laikā, kas saskanētu ar Nacionālo enerģētikas un klimata plānu par 800 megavatu jaunu jaudu ieviešanas, uzmē, ka līdz 30. Gadam, ja šis plāns tiks realizēts, visa elektroenerģija, ko mēs patērējam, tiks saražot no vietējiem resursiem, tajā skaitā lielā mērā no vēja. Un tālāk, es atvienos, un tālākā perspektīvā mēs noteikti varam arī ražot vairāk un palīdzēt tām kaimiņu valstīm, kurām šis izaicinājums pāriet uz zaļu enerģiju būs grūti izpildāms vai neizpildāms. Starp citu, kā mēs salīdzinājumā tieši ar kaimiņiem, ar Lietuvu un ar Igauniju izskatamies vēja enerģijas fonā? Izskatamies diezgan beidīgi, jo, kā minēju, ja Eiropā vidēji šis rādītājs ir ap 16%, Lietuva ir gandrīz turpat ap 15-16%, Igaunija ap 10% no patērētās elektroenerģijas, tad mēs esam 2%. Tad, attiecīgi mēs redzam no Igaunijas atpalīdzību 5 reizes, no Lietuvas savas 7-8 reizes. Līdšanajā kavēšanās, vai tas vairāk ir bijis ar problēmām likumdošanā, ar atbalstu trūkumu sabiedrībā? Varbūt ar pašu uzņēmēju nevēlēšanos vienkārši ieguldīties, jo skaidrs, ka ieguldījumi tur ir diezgan lieli. Tas ir bijis saistīts primāri ar valsts energopolitiku. Iepriekš, tas ir līdz periodā līdz 20. Gadam, tehnoloģija nebija tik attīstījusies, lai viņi varētu darboties bez subsīdijām. Un attiecīgi valsts nespēja soļus, lai atbalstītu šīs tehnoloģijas ienākšanu ar papildu subsīdijām. Kamēr pārējās valstīs, ieskaitot mūsu kaimiņu valstis, notika diezgan plašā mērogā. Tad mums ir OIKS. Jā, zināmā mērā tieši OIKS visticamākais bija tas pamats šķērslis, kur politiķi neredzēja vēl piešķirt kāds papildus atbalstu energo jaudu, jaunu jaudu ieviešanai. Un politiski tas bija ļoti sarežģīti un nepopulāri runāt par OIKU, kur nu vēl pieminēt iespējamību, kad varētu papildus kaut kāds atbalsts novirzīt papildu OIKam. Tā kā, nu, principā politiski tas bija neiespējami, tāpēc tas arī nenotika. Tagad, jo lielāka mīkla, vismaz man šķiet, ka situācijā, kad it kā tiek lemts Saeimā par atvieglotu kārtību vēja elektrostaciju būvniecībai, kam vajadzētu šo procesu virzīt ātrāk uz priekšu un varbūt arī noņemt kaut kādus šķēršļus, runa ir par to, ka vismaz jūs norādāt, ka šī kārtība tikai izskatās atvieglota, bet ka viss varētu būt aģgārni, ka tas var paildzināt nozares attīstību arī laiku, kādā projekti varbūt spēj uzsākt elektroenerģijas ražošanu. Kā tā? Tagad ir, kā ir šis pirmajā lasīmā Saeimā jau ir apstiprināts likumprojekts, bet smaga kritika no nozares. Jā, tāpēc, lai arī lozungs un tā ideja ir pareiza, visa Eiropa šobrīd diskutē par to, kad ir strauji jāievieš savas jaudas, ir jāatvieglo šīs procesi tīri, kas saistīts ar saskaņošanu, lai pēc iespējas ātrāk varētu būvēt, tā doma ir pareiza. Bet ir tāds teiciens, ka velns slēpjas detaļās, un tiešām, ja mēs palūkojamies ļoti detalizēti, kas tad ir iestrādāts šajā likumā, tad tur ir ļoti daudz problēmu jautājumu, kas A neļautu sasniegt uzliktos mērķus īstermiņā un B ilgtermiņā radītu ļoti lielas problēmas gan no reputācijas viedokļa, gan tehniski par šīm niansēm. Tas varētu būt saistīts ar to, ka likumu izstrādāja mēnešu laikā un tik būtisku un ar enerģētiku saistītu likumdošanu parasti neizstrādā nedēļas vai mēnešu laikā. Šīs velnišķīgās detaļas, kā jūs sakat, kas ir likumprojektā iestrādāts, vai tas ir vairāk tādas, kā jums šķiet, nezināšanas, neizpratnes dēļ, vai tur kaut kādas mērķtiecīgas soļas arī saskat?
Nu, es negribētu spekulēt, bet ja šis likums tik pieņemts tāds, kāds viņš tagad ir, tad viņš izskatās, kad ir apzināti vai neapzināti rakstīts ļoti šaurai potenciālo beneficiāru vai patiesā labumu guvēju lokam, un tur varētu kvalificēties tikai ļoti specifiskā vējparku grupa, un starp šiem vējparkiem nebūtu ne Latvenergo, ne citas lielās energo kompānijas, kuras kas ir... Kas tur būtu? Jā, tieši tā, kas tad tur sanāk? Tur sanāktu tādi vējparki, kuri šodien ar esošo likumu došanu nevar saņemt visas atļaujas. Kā viens piemērs, viņi nevar saņemt atļaujas, tur, kur ir kaut kādi dabas liegumi vai ar dabas aizsardzību saistīti jautājumi, tad šis likums ļautu šo problēmu jautājumu apiet ar dažu ierēģu svētību, un tas ir tas, kas mūs uztrauc. Jo, principā, mēs redzam, ka vismaz teorētiski šis varētu būt veids, kā daudzi parki, kas atkārtošos nevar, objektīvi nevar iegūt būvētļauju, varētu šādu ten iegūt. Un tas ir tas, ko mēs arī esam norādījuši, kur mēs saskatām arī zināmas korupcijas vai politiskās ietekmējības riskus. Jo burtiski daži cilvēki būs tie, kas nolems, var šim projektam piešķirt būvētļauju vai nē. Sakiet, vai ar šiem likuma tapinātājiem, ar ierēģiem, ar ekonomikas ministriju konkrētā esat runājuši par šīm problēmām? Tu uzreiz jāapsvītro, ka tas nav ekonomikas ministrijas likums. Šo likumu raksta vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija, kas arī ir dīvaini, jo par enerģētiku atbild ekonomikas ministrijas, kas arī ir viens no lieliem jautājumiem, kāpēc... Jūs, piemēram, šo pašu dabas liegumu, kā minējāt, īpašo teritoriju konteksts tur ir, bet tam būtu jābūt it kā ministrija sadarbības jautājumam. Nu, es jums piekrītu. Nu, tā vispār lielā Latvijas problēma ir tāda, kad par atjaunojumiem energoresursiem nav vienas atbildīgas kompetentās iestādes, kuriem mēs pastīsimies uz Lietuvu un Igauniju, tur tomēr viņi saprot, ka tas ir tik būtisks enerģētikas sektors, ka tur ir jābūt atsevišķai vai nu ministrijai vai cilvēkam. Pie mums ir tā, ka tā atbildība ir sadalīta ar ekonomikas ministriju, ar dabas aizsardzību, tiksim, vides ministriju, un tad vēl zemkopības ministriju, un tad beigās ir tā, ka neviens par ko neatbild, un tajā haosā tā ir tāda labvēlīga vide kādam, teiksim tā, pēkšņi kaut ko piedāvāt un pēkšņi piedāvāt, varbūt piedāvāt kaut ko, kas nav ar ilgtermiņa redzējumu vai ilgtermiņa interesēs. Nu, ko šie ir jautājumi, ko noteikti mēs uzdosim atbildīgajām amatpersonām. Sarunas noslēgumā pavisam īsi vēl gribēju pajautāt. Tā ir tāda tipiska teju vai parādība, ka brīdī, kad parādās ziņas par iecerēm būvēt kādus vējparkus, ir parasti ļoti skaļi vietējo iedzīvotāju protesti, tiek piesaukts viss sākot no vides sabojāšanas, sliktas ietekmes uz veselību, putniem, kuri nomirs un visu pārējo. Jā, nu tad tas tā ir, un tas ir saistīts ar to, ka mēs baidamies no tā, ko mēs nezinām, vai mums ir aizspriedumi par tām lietām, ar kuru mums nav bijis pieredze, bet tad vajag pastīties uz tiem cilvēkiem, kas dzīvo Grobiņā jau vairāk kā 20 gadus kopā ar 33 vēja turbīnām, braucot pa Liepājas šosē, mēs viņus redzam. Tur ir veikts vairākas intervijas, un cilvēki saka, ka praksē viņi, dabā viņi neko nejūta, bites turpina spietot un lidot, stārķi atgriežas savās ligzdās, un tas ir vairāk tāds emocionāls, subjektīvs. Vai tā vienmēr ir iedzīvotāja iniciatīva, tīra personīga, vai varbūt tā arī kādas intereses? Tas noteikti parasti ir kaut kādi aktīvi cilvēki, kuriem ir pozīcija pret, un tad viņi mēģina ap saviem pulcēt it kā lielu cilvēku masu, un tad tas kļūst par tādu politisku jautājumu. Un tā ir šobrīd lielākā problēma, kad tajā brīdī tas kļūst par politisku jautājumu, tad attiecīgo domu deputāti vairs nespēja balsot pret šo cilvēku. Neviens negrib būt nepopulārs. Precīzi tāds arī ir. No kā vairāk politikas nekā atjaunīgās enerģijas perspektīvas visā šajā sāgā pašlaik. Šobrīd tāds.